Kāpēc šis buklets ir jāizlasa ikvienam Latvijas iedzīvotājam? Tāpatās, kā ikdienas situācijā mēs parūpējamies par savas mājas drošību, tā arī mums jādomā ir par mūsu pašu drošību dažādās krīzēs. Un šajā bukletā ir aprakstīts visas tās lietas, kas krīzes situācijā varētu mums katram ģimenē noderēt, ja nu šī X diena, šī krīzes diena pienāk. Kāpēc ir jābūt gataviem pirmajām 72 stundām, ja ir dienesti, kuri dodas palīgā? Ja pienāk īstā krīzes diena, tad pirmās 72 stundas bieži var būt izšķirošas, un šajās pirmajās 72 stundās šie dienesti būs ļoti aizņemti. Viņi nevarēs stāvēt pie katras no mūsu mājas durvīm, nevarēs mums uzreiz palīdzēt, un mums ir jādod viņiem laiks un jāparūpējas drusciņ arī pašiem par sevi. Pēc 72 stundām es domāju, ka tas būs vienkāršāk. Tāpēc būsim gatavi pašā pirmajā pārsteiguma mirklī, kuram nevajadzētu būt vairs pārsteigumam. Vai jūs savu ārkārtas gadījumu Soma esat sagatavojis un ko tajā esat ielicis? Jā, es esmu savu somu, savu mugursomu sagatavojis, jo mugursomu vieglāk pārnest. Un es esmu ielicis visas tās vajadzīgās lietas, kas ir no eksperta puses pierakstītas un pateikts, kurām jābūt tam svarīgākajām. Bet, protams, es arī domāju, kuras tās mīļākās lietas man būtu bez svarīgajām, kuras es arī priekš sevišķi šajā mugursomā varētu ielikt. Un es pieļauju, ka tev arī tādas ir, ko tu esi ielicis. Es savā somā esmu ielicis savu mīļāko mantu, kubiku Rubiku. Ko jūs esat ielicis? Es esmu ielicis vienu simbolisku lietu no saviem treniņu laikiem Japānā, un tā ir mana melnā josta, kas nāk no manas karatē skolas. Mana misija ir aicināt cilvēkus saglabāt mieru un sagatavoties pirmajām 72 stundām. Kā es vēl varu palīdzēt krīzes situācijā? Es domāju, ka tu tagad jau palīdzi ar šo vēstījumu, bet vēl, protams, tavs uzdevums būtu arī pašam savā mājā, savā ģimenē, ja tāda krīzes stunda pienāk, saglabāt vēso saprātu, būt mierīgam un, piemēram, ja tev mamma uztraucās un nav sakrāmējusi savu somu, palīdzēt viņai un savām māsām arī to somu sakrāmēt. Kāds ir jūsu ieteikums, kā saglabāt mieru krīzes situācijā? Klausīties mūsu ieteikumos, klausīties tajā, ko tu saki, un noteikti apmeklēt interneta mājaslapu sargs.lv, kur ir precīza informācija gan par šīm pirmajām 72 stundām krīzes laikā, gan arī par to, kas visā šajā situācijā būtu jākrāmē somā, jāpaņem, jādara, vai arī kas nebūtu jādara. Apmeklējiet sargs.lv.